Re! Viss ēters ir te! Topošā māmiņa Tatjana piedalās Rīgas Stradiņu universitātes pētījumā, kurā tiek apzināts Latvijas grūtnieču uzturs un dzīvesveida paradumi. Tatjana stāsta, ka grūtniecība viņai likusi mainīt ierasto dzīves ritmu un to, ko viņa ikdienā liek uz šķīvja. Lai bērniņš ir vesels un arī mana veselība ir ļoti svarīga bērnam augt un arī par to svaru. Jo grūtniecības laika var uzņemt svaru ļoti daudz. Nu, tas ir dabīgs process, ka sieviete uzņem un negribas tā kā, lieku svaru uzņemt. Un bērns, to, ko tu ēd, bērns visu saņem savu to placentu, savu iekšīgi. Un ar to tas ir ļoti svarīgi gan man, gan bērniņam. Pētījumā plānots aptaujāt aptuveni 1000 Latvijas grūtniecas. Tā kā aptaujas anketa ir ļoti detalizēta, atbilžu sniegšana aizņem aptuveni pusotru stundu. Mēs ne tikai grūtniecas aptaujājam, mēs aptaujājam vēl nedēļnieces. Nedēļnieces ir sievietes, kuram piedzima bērniņš un viņi atrodas dzemdību iestadē. Un šajā projekta ietvaros mūsu pētnieki arī brauc uz dzemdību nāmu un intervē sievietes uzreiz pēc dzemdībām. Šobrīd apkopoti pirmie pētījumi starp rezultāti. Tie rāda, ka paaugstināts svars vai aptaukošanās ir nopietna problēma grūtniecības laikā. Pirms grūtniecības jau trešajai daļai sievieši ir liekais svars, savukārt grūtniecības laikā tikai ceturtajai daļai svara pieaugums ir atbilstošs rekomendācijām. Tas uzreiz varētu negatīvi iespaidot gan mātes veselību, gan augļu veselību, gan tas varētu arī palielināt dažādu grūtniecības komplikāciju risku, piemēram, diabēta riska, kas tieši parādās grūtniecības periodam, paaugstinās asinsspiediens, varētu būt lielāks risks priekšlaicībām, dzemdībām. Tāpat dati rāda, ka lielai daļai topošo māmiņu organismā ir nepietiekams joda un omega-3 taukskābļu līmenis. Kaut arī, piemēram, par D vitamīnu ir ļoti daudz informācijas un gan ārsti rekomendē, gan arī pašas grūtnieces lieto, tad tomēr lielākai daļai šis līmenis ir nepietiekams. Un nepietiekams pat šajā periodā, kas ir pēc vasaras vai pēc rudens perioda. Apjomīgais pētījums turpmāk kalpos par pamatu, lai sniegtu rekomendācijas Latvijas ārstiem un pēc tam arī topošajām māmiņām, kam īpaši būtu jāpievērš uzmanību grūtniecības laikā. Līdz šim lielākā daļa ieteikumu tika balstīta uz ārvalstīs iegūtiem datiem. Mēs varēsim jau izveidot konkrēti rekomendācijas, kas ir tieši paredzētas mūsu apstākļiem, mūsu situācijai, gan saistībā ar šo te pašu D vitamīnu, gan ar taukskābēm, gan ar uzturu bagātinātā lietošanu, gan ar dzelzs preparātiem, piemēram, jo šie dati jau būs tieši mūsu dati par mūsu valsti, un mēs zināsim savas problēmas, savas stiprās un vājās puses. Topošās māmiņas, kas vēlas piedalīties aptaujā, laipni aicināti sazināties ar pētniekiem pa e-pastu grūtniecu.p@gmail.com. Ulds Birziņš, Ēris Kraņevs, Latvijas televīzija.